Wall Street s potencijam notikumiem. Balstīts uz patiesiem notikumiem kopā ar Rihardu Sniegu un Robčiku Silavu. Tā, divas lietas, kas ir, viena ir patiesība, viena ir nepatiesība par Robertu. Un jums ir pašiem jāizdomā pie sevis, kur ir patiesība un kur ir nepatiesība. Jā, un tad jātur pie sevis visu atlikušo mūžu tādā veidā, veidojot manu reputāciju sev savā galvā. Viena no šīm lietām būs briesmīgs, šausmīgs noziegums. Un ja jūs gribat turpināt šo Roberta spēli, jums ir jāieslēdz pats, tūlīt pats šis podcasts, jo es pateikšu, kur bija patiesība, tūlīt jās patās. Principā jūs iedomājat, pagaid, bet tev jāiedot varianti. Es iedošu varianti. Divi varianti, un tad jūs slēdzat ārā, un visu atlikušo dzīvi domājat par mani slikti. Vai labi? Tātad viens fakts par Robertu ir, ka aptuveni viņš ir kvēls futbola fans, un aptuveni vienreiz mēnesī viņš satiekas kopā ar Edgaru Bāliņu un Rudolfu Kugrānu Barčakā un kopā skatās fucīti. Un, protams, asi diskutēja par spēlētājiem, par to, kuram ir krūtāka komanda, ko viņa atbalsta. Tas ir viens fakts par Robertu Silavu. Un otrs fakts par Robertu un Robertu Silavu. Tu teici Robertu un Silavu. Par Robertu un Silavu. Viņš patiesībā ir divi cilvēki vienā. Viņš ir divi bērni, kas stāv viens otram uz pleciem un izliekas, ka ir pieaugušais. Un otrs fakts par Robertu ir Silavu ir tas, ka viņš katru rītu ceļas. Viss, ko es varēju izdomāt, ir nepatiesības. Pagaidi. Roberts ir... Rīkard, man liekas, cilvēkiem Roberts pat, Silavs... pat nepalīdzēs tas, ka viņi izslēdz pēc šī. Jā, es jau kā neesmu visu šī sabojājis, vai ne? Ok, labi, es patiesībā neeju ar Edgaru Bāliņu un Rudolfu Kugrānu skatījies futeni, jā. Un vai ko tur sportu kaut kādu. Es nezinu neko par sportu. Es nezinu pat, kas notiek hokejā tur šobrīd vai kas tur notiek. Es nezinu, es neesmu sakojis līdz. Jā. Un kas? Un, tikai tāpēc es neesmu īsts vecis? Nē, kādam nezinātājam varbūt liksies, ka tā šaula, kas tev šobrīd tur uz galvas, ir jo Roberts ir kvēls futbola fans, bet patiesībā tā nav. Tas ir veids, kā viņš sevi slēpj. Un viņš slēp daļu no sevis, savu kādu pavisam jaunu daļu no sevis. Tieši tā, es Robert. Pieaudzēju uz pakaušu vēl vienu pimpi. Roberts divi pimpis varēšu. Drāsties dubultā, šitā dēļ augšā. Un arī apakšā. Vai tu būs tik jauks? Divus cilvēks, divus voluntērus, divus brīvprātīgos, kas ir pieteikties uz pirmo izmēģinājumu. Jo man ārsts teica, ka šis jaunais loceklis uz galvas, viņš var eksplodēt asiņainā masā. Vesels. Nē, ja tev būtu tur locekas, kā tu to darītu, tad tev visu laiku būtu, nu teici uz augšu, tad tev tas skvatotu, piemēram. Es šitā, nu, kā futbolā, futbolists cita galviņa, aptuveni tā, vai tā kā Zinedīns Zidāns, ja esi tajā finālā vienu gadu. Pagai, bet redz, es kaut ko zinu par futbolu tomēr. Pierē tev būtu sanāk? Kas man būtu vai pierē? Vai pakausī, ko tu tur teici, kur tev tu mums iestādīji? Pakausī? Jā, un tu pat neskaties, kur tu trāpi, tu varbūt esi pilnībā garām. Tas... Jā, bet arī, arī rasni vīrieši nezinu, kur viņi trāpa. Arī fakts, vai viņi trāpa. Es būtu labā kompānijā. Viena no priecīgiem cilvēkiem. Bet zinī, cilvēki ir priecīgi. Viņi vismaz, nu, ja tu, tev ir tik liels vēders, ka tu neredz savu locikli, viņš vismaz jā. Redz virzienu, kurā viņš dodas, kamēr pakaus, tu neko nezini. Jā, atpakaļ skat spoguļu šeit. Tāda ķivrīta ar spoguļiem, atpakaļ skatā. Nu, tur taču jau man pateiks cilvēks.
Viņš teiks jau, tu trāpi, tu netrāpi karsts, silts, silts, vēss, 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 siltāks, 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 karsts, jā, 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 aiziet, aiziet, aiziet. Tas tā neizstrādā. Nu kā neizstrādā? Tas, ka tevi jāskaidro, jā, tas Labi. Sabojā visu mirkli, vai Tu jau sāc izklausīties, kā mans ķirurgs. Tu sabojā visu mirkli, tu gribi lenkienši tā situācija plūst, bet tajā brīdī, kad tu tevi tā kā par to jārunā, vai ne, tā kā, o, pa labi, pa kreisi, tas vienkārši pazauda. Nu, visi vairs negribēs seksu, saproti. Jo tu beigās sajūties kā tāds skolotājs tajā brīdī. Tas ir hot, skolotājs skolā dinamika. Tas ir tā spēja, tā ir viena no rotaļām, tā ir viena no spēlēm. Mm. Ko tu tur slēp, izņemot to? Izņemot to vienu lietu. Izņemot to vienu lietu. Robertam ir jauna pričanē! Tadādēji! Tā, wow, Roberts! Labi, šodien viņi nav labākajā stāvoklī, pat es vai jūs nogulēju riktīgi tos matus. Ko tur var nogulēt? Tur nav matu gandrīz, ko nogulēt. Es varu nogulēt savus matus. Tev viņi jau vienmēr ir plakani. Tu viņus nevar nogulēt, tu viņus var tikai iztaisnot. Ne, bet tur tā lieta, ka viņi nogulēt, tas nozīmē, ka viņi nav tik plakani, cik viņam vajadzētu būt. Tad, ja viņi, ja tu viņus noguli, viņi atplacinās atpakaļ. Tieši tā, un tad arī tas, šitās astītes paliek kaut kādas tāds. Ok, es skatos, mēs esam saglabājuši bizītes tavā jaunajā frizūrā. Nu jā, matu krāsā, jā, gan ir jauna. Jā, ja visiem audio klausītājiem jūs jāatver Spotify'ā video feeds, kas ir iespējams. Vienkārši nospiediet expand. Kāpēc? Nu, pastāst par savu domu. Ko, kāpēc? Nu, kobļa, kāpēc? Nu, nē, un tagad... Bija gari matu vajadzēja nogriezt. Nu, jā, bet krāsot arī. Tu jau varēji atstāt tos gaišos. Nevi labi, neizskatīs labi. Viņiem bija tāds neveiksmīgs, bija atauguši saknes, un tad tas blondais garums bija... Viņi nebija pietiekoši īsti, lai būtu tādi aist tips, tādi galiņi smuki, un, bet viņi nebija pietiekoši atkal, viņi bija tādā vidējā kaut kādā garumā, kas nebija. Un es zinu, ko jūs teiksiet, jā, arī šī frizūra neizskatās veiksmīgi, ko nozīmē vēl neveiksmīgāk bija, jā, bija vēl neveiksmīgāk. Viņi to nav teicis, nu mēs neko tādu neizsaka. Bet man patīk, nē, ko tu neslēp par savus matus. mēs uzlikt šalli. Jā. Tas feits man patīk arī. Tev riktīgi īsi mati, tas sānos. Jā, praktiski... Akselam bija tāds, es uztaisīšu feinu. Tu biji pie Aksela. Pirmo reizi, jo tu iepriekš gāji pie kaut kādas sievietes visu laiku, kas tavs mammas draudzene vai kaut kas tāds. Jā, tas bija pirms gadiem jau. Es gāju, jā, viņa ļoti labi... Inga, viņa ir, es nezinu, vai vēl projām, bet viņa pļauniekos. Yeah. Varēja aiziet pie viņas nogriezt matus pa draugam 15 eiro. Agrāk 10 vēl, yeah. Bet inflācija jau 15 eiro. Tagad jau varbūt būtu dārgāk, bet tad es dažus gadus sāku griezt pats. Mm-hmm. Un ar tavu palīdzību. Mm-hmm. Un tie bija, principā, prime time stāvāja frizūra. Jā, jebkur cilvēka, kas ir dzīvoklī palīdzība. Ja kāds ir dzīvoklī, es neesmu vienāds, ej, tu vari man palīdzēt apgriezt, tur aizmugrēju, kur es neredzu. Un tad tie bija tie bļodiņas laiki, un tad sākās arī šīs te bizītes, kas ir astītes, kas ir daļai droši vien tavs nopelns arī, jo man liekas, ka... Iespējams, tas bija tu, kas man ieteica negriezt to nost. Varbūt to es pats izdomāju. Bet... Nē, bizītes tev noteikti neieteica. Vai kaut kādus matus nogriezt, gan jau es tev neieteicu. Noteikti, es tev nekad neieteiktu griezt matus. Ok, tu ļoti negribu zemties atbildību par savu ieteikumu. Es noteikti, visas labās lietas... Cilvēks atsakās. Es domāju, ja alkai tādā, ne, šito mēs nevaru... Ok, šis ir tiešām, šis ir terorakts patrākumu mums, šo mēs netaisījām. Es gribu pārliecināties, vai tā ir labi ietekmē slikta, un tad es gribu uzņemties atbildību. Jo visas labās lietas, kas ir notikušas, tas ir mans visticamākais iespējas, kaut kāds iedvesm no manis vai ieteikums. Mm-hmm. Bet, ja kaut kas aiziet grīzi, tas, tas neesmu bijis es, kas tev kaut ko iesaka. Jā, tu to ieteici. Un... Zinu, bija labi, un tad tagad, kad man vajadzēja nokrāsot, kāpēc man vajadzēja apkrāsot? Nu, es nezinu, Aksels viņš izmācījās par frizieru, es aizgāju pie viņa šo nokrāsot, un tagad jau viņam jāturpina, tāpēc, ka tas kļūst vispārāk sarežģīti, tā frizūra ir. Un tu jūties ievainojams šobrīd arī? Kādā ziņā? Man šķiet, ka daudz cilvēku aiziet
Es varbūt pēc sevis mēru, bet tik es aizēju pie friziera, es jūtos pirmās divas dienas ļoti ievainojums. Jo es zinu, ka visiem ir kaut kāds, kaut kas sakāms par mani jaunu par manu frizūru. Un pārsvarā no bērnības laikam ejot, man ir tāda sajūta, ka man būs tā kā jācīnās ar cilvēkiem. Nē, nē. Nē? Tu patīk, jūties, ok. Es varu nodirst tev frizūru un tu jūtīsies fine ar to. Nu, tādā ziņā, tu esi pieaudzis vīriets un you can take it on the chin, ja? Jā. Es varu pateikt kaut ko par tavu frizūru. Jebko. Jebko, pilnīgi. Kas varētu citu cilvēku sāpināt. Jebkur citu cilvēku tas sāpinās. Bet tu jūsies. Jā, esmu pieaudzis vīriets, es varu tik galā. Ar jebko, ko tu, jebkuriem vārdiem. Jā, jo tas var būt arī joks, un tā arī var būt patiesība, vai ne? Vārdi kauls nelauž, Richard. Tikai darbs lauž, jā? Darbi. Tu to vienmēr dzirdēji, kā darbs lauž? Oh, fuck, es negribu dabūt darbu. Darbs lauž kauls darbi. Nu, tu vairs salauz kauls kādam. Tas var būt tavs darbs. Jā. Piemēram, ja tu strādā... Bouncers. Tower. Frizētavā. Klubā Tower. Frizētavā bouncers. Ir kaut kāds frizētavs, kurš neļauj iet konkrētiem cilvēkiem? Nē, esmu pieredzējies. Tipažiem. Bet ir tā, zini, frizētavs Amerikā vai Londonā ir redzēts, kur tur ir 15 cilvēki vienlaicīgi un tikai vienam cilvēkam griež matus. Man tad sajūt vienmēr, ka pārējiem. Es nezinu, bet es redzēju, ka tur ir vesela komūna. Visiem tiem turku džekiem, kuriem vienmēr ir tas clean cuts un viss. Tajās frizētavās man šeit ir tā, ir vesela tāda. Nu, viņi iet vienkārši tur izklaidē, tu sēs. Jā, un es domāju, tādās ir bounceri, vai viņi ir bounceri, jo čomi sēž un tur kāds. Ej, balto puika, nenāc te. Šī frizētava nav tev. Viņš paprastīja bizītis, izmet viņu ārā. Tādā garā. Nu, jā. Bet ir uz Čakīles arī, ir tas indiešu barbershops. Tu esi gājis garām kādreiz? Nesen man šeit varbūt gāju, bet es neievēroju, ka tas bija indiešs. Man tas liekas forši, ne, viņiem tagad varbūt gāju citam garām. Nu, es pa kreisajā malā šajā, es nezinu. kreisajā malā? Es nezinu, kā tu saprati, ka tas ir indiešs, jo viņi visi bija indieši? Ne, jo tu rakstīts milzīgiem burtiem barber Indian style barbershop. Vai kaut kas tāds. Tur bija milzīgām uzraksts ar to, ka tas ir indiešu, ka viņi taisa indiešu stilā. Sapratu. Un tad es sapratu, ka viņu galvenā mērķa arī ir droši vien indiešu vai... Ā, tad jau viņi ir tik daudz. Kas dzīvo strādā šeit. Bet es, nu, ja man nebūtu šī frizūra, es jau nebūtu sadarinājies ar tam bizītiem tā tālāk. Jā. Es aizietu uz indiešu stilu barbershopu, kāpēc ne. Man liekas, visiem indiešiem, ko es redzu, viņiem ir stilīgs frizūras. Viņiem ir tāda visi tev, viņiem Bollywoods tāda clean cut. Tev vēl ir draudzene? Man, jā. Arī ar šo frizūru? Jā, arī. Ko viņi teica? Viņi bija priecīgi, godīgi sakot, jo viņiem mazāk patika iepriekš. Ok. Tad man liekas, viņai nepatika blondi mate. Viņai šis ir upgrades. Viņai nepatika blondi mate, tāpēc viņi bija priecīgi, ka mate ir atkal pārvērtušies par cilvēka krāsu. Brūno kaku krāsu. Jā. Es teicu, uzjauc man kaku krāsu. Šitā, nu, nav baigi, vismaz nemanējo. Nemanējā kaku krāsu. Tev ir šitāds drīzāk, ne? Mēs pie šitāds frizētavās, krāsu. Es esmu man šeit frizētavās raudājis divas vai trīs reizes savā dzīvē. Aha. Māti uzaugot bija ļoti jūtīga tēma, jo man viņu vienmēr bija gari. Un katru reizi, kad man grieza frizieru, man nebija tāda viena stilīgā, man bija tāda mamma atvedus kaut kakta. Man šeit pirmā reize, kas raudāja. Kā tu friziere? Vai viņi bija atvedusi pie tevis uz mājām nāca friziere? Nē. Nu, es nezinu, kā tu vērtē šo frizētavu, bet man šeit tā lokācija jau simbolizē kaut ko, kur mēs gājam. Ir Pļaunieki, esam ciemos pie Mārīša, man vajag nogriezt matus, un tur ir deviņstāvenē, zini, tās deviņstāvenes bloku mājas, tie mūrgarie. Un tad ir vienā mūrī, pirmajā stāvā bija tāda frizēti viņa. Kur jā. Mēs nekad dzīvē nebijām bijuši iepriekš, un mēs aizējām tur, griežam. Tā griežam. Ir veikla vietiņa 9 stāvinē. Jā. 5 stāvinē arī. Nu, 95% 9 stāvinēs tur nav nekas, tur tikai dzīvojumā sāks, bet bija atsevišķi izņēmumi. Šobrīd?
Bet vispār jau viņas tika būvētas tā, tur pārtikas veikaliņš mazais. Viens, uz, bet uz frizēta viņa. Mājām varbūt viens. Jebkurā gadījumā man šī sieviete griež mātus, un man nepatīk. Man nepatīk tas, ko man viņa nogriež, viņu vēl. Un jā, ak, Dievs, un sacos, ka Silvestris man sēž ar mani blakus, jo viņam arī laikam griež mātus pirms manis, jo mums tā kā visus bērnus paņem vienlaicīgi un nogriež mums visiem mātus. Vai mēs man viņus... Un Silvestris sēž un skatās uz mani, un viņš saka, o, jau, Richard, tisies, kas Sandys. Un tajā brīdī man bija tāds... Nu, es nevarēju vairs noturēties, es vienkārši sāku raudāt turpat pie tās poguļa. Kas Sandys? Sandys bija tas, ko mēs tajā draugu grupiņā varbūt visvairāk apcēlām. Nu... Skaidrs. Sandys, tā kā, ja tevi salīdzinu ar Sandy, tas bija tā, ka tev tas ir lamuvārds. Šausms. Bet tādā... Nu... Bērni ir nežēlīgi. Tāpēc jau es arī raudāju. Tas bija vienkārši tik sāpīgi, ka tev salīdzinu ar Sandy. Es nozīmē, ka... tagad ar Sandy? Es nozīmē, ka man nekad nebūs draudzenes vai kaut kas tāds. Tad tev nepatika meitenes gan jau. Tad man patika. Tad tas bija vecums, kas tu... Man bija pirmā draudzene vecīja 13 gados. Wow! Man bija... Viņa sauc Minka. Viņa bija iesauka Minka. Vai tev bija fucking seksa kaķi? Nē. Tu viņa... bučojies ar kaķi? Vecīt, tur ir vesels stāsts. Man bija... Nezinu, vai stāsts, ko es gribu dzirdēt. 12-13 gadus es neatceros, bet skolā gāja tāda viena meitene vārdā Minka. Nu nevar būt, ka viņa sauca Minka. Viņa gāja paralēlajā klasē. Viņa iesauka bija Minka. Come on, Face LV. Visu sauc kaut kas tur. Minka, sniedziņš vai mašuks un sazina kaut kā tā. Vai sniedziņš? Es biju just sniedziņš vairāk nekā sniegs tajā laikā, jā. un tad Minkai bija boyfriends Raivo. Bet man patika... Protams, ka Minkai jau bija boyfriends. Tāpēc, ka viņa... Ne, jau, nu, Minka jau. Minka nav boyfriend, ne, bet Minka jau ir trīs boyfriend. Jā. Ceturtajā klasē. Un Minka, un Raivo, Raivo bija gāja vienu klasu augstāk nekā es. Viņš bija lielāks, vecāks, un tad, nu, viņš izsijās pēc, viņam bildes bija kā buldogam. Pitbulls tāds. Nu, tikai tu negribi ar viņu čakarēties. Un jā, bet laiku pa laikam, man tā Minka uzdāvināja tādu mazu mīksto mantiņu kaķīti. Un es braucu ar tēti. Viņai tu uzdāvināji? Ne, viņa man uzdāvināja. Un tas bija tas brīdis, kad mēs tikko iepazināmies. Es nezinu, viņas viņa iepriekš gaitiņos nebija redzējis vai kas, es neatceros. Bet pēkšņi tas viss notika tā ļoti ātri, mēs sadraudzējāmies. Un tad ar to viņas dāvināto mīksto mantiņu es devos uz Stokholmu. Un tajā Stokholmā es fočēju to Minku dažādās vietās, un man tas likās tik ļoti romantiski, tāds pirmais vilnis ar to, kad... Digitālo kameru vai... Man šeit, ka tāda riktīgi digitāla veca ziepe. Tās 1 megapikseļ. 0,3 megapikseļ man bija tajā laikā, es atceros. Tētim bija tāds tāda kasta. Ziepi trauks, jā, digitālais. Jā, kur iznāk ārā tas bzzz, katru reizi, kad tu viņu ieslēdz. Jā. Un es viņu tur sapočēju. Un tad, jā... Man tas likās riktīgi stilīgi. Un tad ar laiku mēs sagājām kopā. Viņiem bija iespaidot no šīm fotogrāfijām? Neatceros, bet viņa atveda kaut kādu suvenīru. Kaut kas tur notika. Viņa, jā, tas viņa. Tu mēs sagājām kopā. Un es īsti nezinu, vai to var skaitīt, ka mēs bijām kopā, jo mēs nereiz nebučojāmies. Un esmu 100% pārliecināts, ka viņi bučojās ar to Raivo pirms manis. Un ar visiem pušiem pēc manis. Bet ar mani viņi nebučojās. Tāpēc, ka tev bija frizūra kā Sandiem? Nē, tāpēc, ka es vēl tajā laikā nebija bučojās, un man bija, es kautrējos. Tā kā mūsu attiecībās intīmākais mirklis, kā mēs bijām kopā, bija tas, ka mēs sadavāmies rociņas. Un tad jau man tā kā bija tas tādi... Tas ir daudz, tas ir iespējīgi. Tas bija daudz. Jā. Un tad pēc viņas man bija 5 gadu pārtraukums no meitenēm. Viņi tiešām tā tev iespaidoja. Atstāja tev salaust. Cilvēkam bija jāsalīmē sevi pa nolauskām kopā 5 gadu laikā. Jā, bija. Tas nebija viegli. Tas kā viņi sauc vēlreiz? Minka. Minka. Nē, nevar būt, ka viņi sauc Minka. Kāds viņi sauc Minka? Kāds bija vārds? Īstais. Marta. Marta? Jā. Nu, labi. Nu, tad jūs sēžat tajā frizētavā, jums trim visiem vienlaiks griež, viena friziera. Bzzz, jā. Es iztēlojos jūs tādā rindiņā, un viņi paņem to aparātu,
Un tad vienkārši trim galvām pāri. Brim, brim, brim. Gatavs. Vienā vēzienā. Pieci lati lūdzu. Es gāju uz ļoti līdzīgu vietu piecstāvenes veikalu vietiņā pirmajā stāvā. Kopā ar vectēvu. Viņš iedēja vienu latu. Abas mūs apgrieza. Es raudāju katru reizi pēc tam atpakaļ ceļā. Jo tad arī tas neesmu vienīgais. Es esmu raudājis daudz vairāk nekā tu pēc frizieta. Fū, man likās, man kaut kas skaišs. Bērnībā visu laiku ar tādām asarām acīs. Tevi mājās. Bet... Tādās ir tik īsi un viss ir pazudis. Un... Viņa ir pa īsi nogrieza. Man bija tāds vienmēr mans sajūta, kā septiņgadniekam. Gāds, ir mēs... Mums tā kā bērniem nebija balsts tajā laikā. Cik daudz bērni? Ja mēs divi šeit nejauši satikušies un abi esam piņājuši entās reizes, vajag atņem papīrs visiem tiem frizieriem. Viņš visu vajag ielikt cietumā. Jā, tas kā čekas maisiem. Viņi tikuši cauris, cauris veikā ar šito, ko viņi mums nodarīja. Tieši kā ar čekas maisiem. Ja cilvēki tikuši cauris veikā. Un visiem, visiem tiem frizieriem, kas tajā laikā no 90. Līdz... 2005. Gadam griez matus bērniem, atņemt viņu frizieru licences un likt viņiem pārkvalificēties par, kas ir tāds, kaut kādu bērnam audzinātāju vai kas. Nu, kur nodara tas, ka tu liec bērnam raudāt? Jā, es būtu kaut ļoti labs stukačs tajos laikos bijis. Es varētu ziņot par visiem, visu kaut ko. Jo tāpēc, ka man ir tikai interesē noklausīties tās svešās sarunas, un vienkārši es zinātu visu, ko cilvēkiem liekas, ka es nezinu. Principā, ja tu būtu agrāk dzimis, tad tu noteikti būtu čekas maisos. Tas, ko tagad... Es būtu, tas mums nevajag tevi, bet man tāds, bet es esmu riktīgi labs šajā. Es varu vienkārši, es zinu tik daudz paternus, esmu ieraudzījis. Piemēram, ja šī meitene vārdā Undīne, viņa bija vakar uz manas ielas 7:00 vakarā. Viņa te nedzīvo, viņa pat te nebūtu jābūt tuvumā. Ak, Dievs, tu būtu tas cilvēks, kurš stūra mājā, zvana domofonā, un viņiem tāds, tas ir Rihards Sniegs, nelaidiet viņu lūdzu iekšā atkal. Tu būtu tā man oma. Man ir jauns info. Nevienam nevajag tavu info, Rihard. Tu pats grib nonākt tur lejā. Tu būtu tie tā kā oma, kas skatās pagalmā un zvana pašvaldīs policiju par katru novietoto mašīnu. Jep. Šausms. Es negribētu tevi draudzēt, es padomu laikos. Ne, bet tu jau nezināt. Tas viss būtu tāds, tas būtu tāds vienkārši. Tas būtu ļoti labi izplānots. Nu, es nevienu nestučītu. Es taču arī nestučītu. Dirsēs. Ja nu vienīgi par mani ko cepumu iedod. Par vienu cepumu. Lai man pat nevajag veselu cepumu. Par vienu cepumu. Man pietiek ar uzlīmēm. Uzlīm. Viens stukačismas, vien uzlīm. Un tam man būtu tāds blociņš. Čekas blociņš tev būtu. Tiešām čekas kladīt. Jā. Centrālajā komiteja. Spiegoju jūs labā. Kaut ko dabūju man... zvaigznīt, dabūju zirdziņu. Man vecāvams bija sūdi. Par šito. Bet viņi bija raksts avīzē. Tam vecāvam, no kā man ir uzvārds Sniegs. Un kāpēc par viņu bija šis raksts, viņu kāds nostučīja par to, ka viņš vispār bija ļoti politiski aktīvs, bet viņš nebija nevienā šitajā iekšā līdz galam. Viņš vairāk bija fans tam visam un interesējās. Kam fans? Komunismam? Nē, visam tam, kas nav komunisms. Nu, bet kādā partijā viņš varēja būt tikai viena partija? Nē, nu, viņš nebija tajās biedrībās, sauksim to. Tā, viņš nebija tajās biedrībās. Biedrības bija tajā laikā. Nu jā, kādas biedrības? Nu, es nezinu, studenti un viss šitās. Jā. Tās bija tajās aktīvākās lietas. Un viņš nebija tādās, bet viņš bija šausmīgi aktīvs. Un viņam sanāca problēmas, ka uz Latviju atbrauc ārzemju latviešu. Un tu nedrīkst ar viņiem runāt. Jā. Tu nedrīkst ar viņiem tusēt. Un par to viņi paņēma pie dziesmas, jo viņš tusēja un runāja. Un tad par viņu bija raksts. Avīzē. Un tad viņam bija problēmas. Un kas notika, kā tas rezultējās viss? Nekā viņam aizliedz kaut ko. Es aizmirsu. Bez runāt ar ārzemniekiem.
Kaut kas tāds. Varbūt... Izbrauk no valsts. À, viņa atlaida varbūt no darba. Bļa. Kaut kas tāds. Kaut kā jau viņš jodīja. Šausms. Pa ko viņš šādāja? Žiet, ka viņš bija ģeologs vai kaut kas tāds. Kā tu aizliegs akmeņus tagad? Aizliegs akmeņus uz visu pasaules. Jā, viņš vadīja. Es varu būt ģeologs arī bez... Es varu ģeologs, bet jebkur, kur ir zemes pleķīts, es varu būt ģeologs. Jūs Jā. Man neaizliegsiet būt ģeologam, neviena vara. Labi, tu vari būt ģeologs, tikai tev neviens nemaksās par to. Labi. tā arī viss turpinājās. Nu, zini. Līdzīgi kā mūsdienās jau arī nemaksā gan jau ģeologiem grūti dzīvot. Labi, tu esi vairāk raudājis nekā es. Fū. Esmu raudājis daudz, un tu raudāji tad uz rietas, tu bīmāji, kā tā frizija rēģēja. Tad tu bīmāji, es negribu būt Sandīs. Man ko frizija teica? Man, tur ir... Viņa rēģēja kaut kā? To Sandīja gadījumu... Sandīs, sorry. Sandīja gadījumu, es atceros, tas ir tas mans highlights no citas reizes, kas gāju viens pats pie frizieras purciemā, tur es jau esmu vecāks stipri. Un es skatos uz sevi tajā spoglī, un man tā kā sāk birt asaras, bet man ir tas people pleasing, kas negribu viņai teikt, ka, nu, ka man nepatīk, vai kas, nu, jā. Un klasik. Man ir tāds, kad es vienkārši cenšos skatīties kaut kur tā kā augšā, pa labi, pa kreisi vai lejā, un izplušu tās acis, un viņi redz. Pa lieliem viņi redz, ka es pamazām sāku raudāt, un viņi man jautāja, ar tevi skārtībā, un tāds, jā. Un viņi jau neko nevar piesīties. Es vienkārši, ja jau viņi man jautā, viņi kaut ko nojaut. Nu, es... Man liekas, Rikarda ir... Jebkuri 12 gadnieku sejā ir rakstīts. Tev tikai likās, ka tu to var noslēpt. Gan jau bija tik acīm redzama, bet viņai bija tāds, nu ko? Nu jā. Jā. Varbūt viņi gandrīz bija jau tu raudāšanā, jo viņai tāds... Jā, es zinu, es esmu sūdīgi frizija. Ko man darīt? Es tikko biju uz vienā no saviem... Nu, es tikko biju uz koncertu arēnā Rīga. Latvijā bija tāds ļoti populārs DJs, producents Jason Status. Es redzēju Instagramā video, kur bija trīs tāds meitenes. Viņām bija tāds, viņas bija tajā koncertā un bija dažādi video, kuriem tas... Hell yeah! Šis bija briesmīgākais koncerts, kādā esmu bijis pēdējā laikā, un par to nav atbildīgs Jason Status, par to ir atbildīgs mans ķermenis. Tajā brīdī, kā mēs, Mārs bija atnācis ciemos, mēs mazliet šeit iesildījāmies, Jason Status uzstājis pulkstens pusdivos naktī. Un kur, arēnā Rīga? Arēnā Rīga. Ko viņam sākas koncerts pusdivos naktī? Jā. Tad un... nopietni? Kas ir pirms tam tur noteikti? Tur vienkārši pirms tam ir, pirms tam ir kaut kāds, tur man ir sēriņš un citi DJ, kas ir no ārzemēm vēl. Un ir iesildītāji. Tāds. Līdz ar to viss sets sākas kaut kādos desmitos un pusdivos uz kāpa, skatuvi skāpu tas, uz ko es vispār pirku tās biļetes. Wow, un viņš spēlē no pusdiviem līdz trijiem naktī. Tas ir tik fucking iespaidīgi. Iedomājies tu zini tik labi, uz ko tu esi spējīgs, ka tev tāds, lai cilvēki izbaudītu manu priekšnesumu, viņiem būs jābūt smagā pālī. Smagā pālī iespējams zem vielām vēlu naktī. Es neiešu tur ārā, kamēr nebūs saule sen norietējusi, un visi cilvēki, kam vēl veselais saprāts turās un nav aizklāts ar miglu. Nu, mēs atnācām pusvienos, visi bija ļoti dziļā miglā. Čais, jā. Bet jebkas tur varēja iznākt, es tur varēju iznākt un beatboxot viņiem būtās. Jā, vienkārši uzlikt drumu 4x4 fonā. Duh, duh. Nu, tik viegli jau tev arī neiet. Aiziet pūlis! Karoči, kāpēc? Jā, aiziet. Es vispār biju ļoti... Jo Hans Peronā bija sākumā plānotas laikam tas koncerts, un tur būtu tāda intīmāka gaisot, un to viņam laikam ātri izpirka, viņi pārcēla uz arēnu Rīgu. Tas ir liels starp citu cēliens. Tas ir tāds. Cik te Hans Peronai vieta? Vēl mazāk nekā pa lādījumā, ne? Man šķiet, ka mazāk, jā. Un viņam vēl... Un intīmāk, un foršāk, un tur tāds... Jā, un viņa ātri izpirkt, viņam tāds labi maucam arēnu Rīgu, vai es nezinu, kas tas viņa doma gājās. Un beigās ir arēna Rīga, kas ir pavisam cita atmosfēra.
fine, whatever, biļetes jau ir nopirktas. Mēs nu jā, mēs ieejam ar Māri iesildamies šai dzīvoklī, izdaram kāds pa pāris aliņiem, mēs uz turien aizdodamies pusvienos, visi jau ir pilnīgā miglā. Un otrs ir, kā es ieeju arēnā Rīga, man nereāli sāvaigās kakāt uz 8. No 1 līdz 10 man uz 8 sāka vajadzēt kakāt. Ā, uz 8 no 1 līdz 10. Man likās, jo es domāju, vai tu tas 10 balu skalā, vai arī armijā, kā saka, vienaidnieks ir pulksten 8 virziens. Jā, nē, ne? Tas nav virziens. Tas nav virziens, kurā tev gribēs, ka kakāt. Dienvidu rietumiem kakāt rikdīgi. Pulkstenis 8, tas tā kā man... Tas būtu, ka man vajag no kreisā vaiga vai gurna. Nē. Man savaigās ļoti stulti. Mēs iestājāmies rindā paņemt dzērienus. Nepaliek labāk. Mēs aizējām uz tos stāvvietām. Nevar riktīgi garas rindas uz tualeti. Un ļoti garas rindas nolikt pat jaku. Līdz ar to visās sānos ir diskomforts. Un tāds labi. Iejam paskatīties, kā tur izskatās. Mēs iejam uz tās tur, kur cilvēku ir stāv un dejot. Smārim saka, klau. Aizējām tur malā, kur var apsēsties, tur ir paaugstinājums, es varēšu bišķiņ pasēdēt, lai tā kā iestumtu sevi atpakaļ visu, kas grib iznākt ārā, un tad mēs varam dejot no turienes, vai iet atpakaļ, viņam tāds, o, jā, forši, mēs aizējām pa labi, sēdvietās, es apsēžos. Nākamās divas stundas bija viens no nokošākajām divām stundām manā dzīvē. Es visu laiku biju tik tuvu tam, lai vienkārši apkakātos un viss tas bas, kurš nāk ārā, kad šeit status saka, ka visi tur kratās un tas vibrē tikai man puncīt vēl vairāk. Un man kā pa viļņiem it kā tas būtu kaut kāds skābs, strips, vienkārši nāk. Tas, ka tev riktīgi vajag, ir brīži, ka man likās viss. Es apkakāšos. Un tad šajā Jason status koncertā, kur tev vajadzēja aiziet, iztrikoties, izdejoties, izspēlēties, viss beidzās ar to, ka es vienkārši divas stundas sēdēju sastindis, jo katra mana kustība vairēja izprovocēt nu to tur, kad grib iznākt ārā, maldinot viņu, kad tā kā, o, ir laiks nākt ārā. Es nezinu, kas bija priecīgāks redzēt Jason status es vai tas kakuts, jo reāli viņš gribēja piedalīties. Un jā, beigās Māris nodejoja, es aizbraucu uz deju koncertu, pulkstenis pusdivos naktī un nosēdēju divas stundas cīnoties vispār, ar iekšējiem dēmoniem. Vispār nesaprotu šo stāstu, Richard. Jā, ko tad esaproti? Ja es nesaprotu, kāds... arēnā Rīga ir tolets. Mm-hmm. Tur nav maz tolešu. Jā, tur ir labs skaits toletam. Kāpēc es tev biju jāsaž divas stundas? Es nesaprotu to stāstu pat no brīža, kad tu iegāji un tad, o, iesim zālē. Esiet stāvēt tajā rindā, stolēt. Tā rinda bija ļoti gara. Nu, tā bija gan jau uz vienu tolēt. Cik tolētēm tu biji? Nē, visās rindas, es biju uz to vienu. Bet visās. Aha. Cilvēki tur tusējas atvainojos no 9. Okay, vakarā. Ok, tu vienkārši pieņēmi. Tu redzēji vienu rindu pie populārākās tolētes, un tu pieņēmi, ka visās tolētēs tāda pat rinda. Es gribu vienkārši saprast. Nē, man loģiski man nav tagad kaut kāda attēla, ko tev parādīt, bet tu laikam tik reti izēji ārā no mājas, ka tu neesi bijis lielos koncertos. Fucking tur ir rinda. Tā nav rinda. Tā ir rinda. Tā ir jā, nu, rinda, it kā tur dalīt kaut ko par brīvu. Tas, ko tu apraksti, ir jebkuras sievietes pieredze, jebkurā, bet vismazākajā koncertā. Un sākumā es vēl esmu optimists, man ir tāds, nu, labi, es taču neiešu uzreiz rindā, man šobrīd uznāca tas vilnis, jā, tas tikko atnāca. Es pagaidīšu, viņš nomierināsies, mēs aizējam, apsēžamies, un saproti, tev ir tāda ideja, o, es pastāvēšu. Tu esi kādreiz gribējis dirst uz 9 un stāvējis? Sēdēt ir daudz vieglāk. Jebkurš mirklis arī, mēs visi zinām, ka tu nāc mājām, pēkšņi tev pie mājām sāk vajadzēt. Nu, tu nevari vairs izturēt. Tev visu laiku vajag 7-7, kā tevi pa trepēm, tu tuliņās pielīdz bikses. Man tur visu laiku ir tas, kad man vienkārši vēnas spiežās ārā no galvas kaus, vienkārši kaut kas pārspraktas, tur insulta cīnos no tā, cik ļoti man vajag. Es aizēju uz tualeti un esmu blakus tualetei, tā ir pašanīta. Tas ir, es piekakāju bikses tur, kur cilvēki redz, tur, kur ir gaisma parastā. Tas nebija tāds, o, es pastāvēšu rindā 15 minūtes. Pastāvēt 15 minūtes nozīmē piekakāt bikses. Richard,
cilvēku klātbūtnē. Vienīgais variants bija sēdēt tur, cerēt uz labāko, un vien brīdi saņēmos. Bija pusstunda, palicis Jason Status koncerts, man tāds, klau, ir bišķiņ labāk šajā brīdī. Es vienkārši sasprindzinos, pieceļos, kā es aizskrienu līdz soltē, jo Mārs bija paņēma saliņu. Un man likās, kamēr Jason Status, tā arēna fucking bija pilna, vismaz tās dejgrīdes. Kamēr visi tur dejo, varbūt tiešām ir tāds kulminācijas brīdis, es aizskriešu līdz tajai toltītēji, un tur viss būs kārtībā. Viņš teica, ka tur viss bija kārtībā, bet viss kārtībā bija pie pisuāriem. Pie tiem kaktu bunkuriem bija ko 10 cilvēki rindā. Un 10 cilvēki, kas gaida kaku bunkuru, tas ir daudz, tas nav vienkārši pačurāt pie pisuāra. Tur tā teikt, tas ir sastrēgums. Un Ai. es nevaru, viss tā atmosfēra tolis, tas ir pārāk daudz, es aizēju, es apgriežos, un man, nu... Es varu sadarēt, ka tas rindas pie kabinītēm bija tāpēc, ka tur gāja bērniši cilvēkiem šņauk koku. Iespējams. Viens pēc otru, un tas aizņem ilgāku laiku. Es domāju, ka tev tā, ka tu esi vadījis Kolumbiju pa kokas pēdām, tu esi tajā koku. Koks šņaucēja komunā pazīstams. Viņš, kamēr jūs šņaucat, var padirst. To tu nesaki. Ja cilvēki tādi jauki, tu saki, ja neizskatās, ka viņi uzņem šo labi, nesaki, vienkārši saki, ej. Un tad vien tāds, o, bāds, tas ir cilvēks, tāds, nāca mums, jei, viņi izklāja līniju uz poda, tādā, kas tas ir, bačok? Viņi tādā aizskatās, kas esmu. Un tev tāds, Cien man iespēju. Šū! Pū! Vāks vaļā. Šū! Un pirms viņi jau ko saprot, pirms pirmā līnija ir izšņaukta, viņi dzird šo skaņu. Un tev daudz nevajadzētu, jo tu biji jau gatavs. Tev visi tā izietā. Ūdens kritumā vienā. Un tu pabeigi tev uzsats. Tu nopūstos, pagrieztos pret to bačuku. Izšņaukta līnija, kas tur vēl palikusi. Un pielikt kājās un ar jaunu enerģijas spar aizšaut uz deju grīdu. Oh. Tā bija stratēģija, ko es nepaņēmu, bet varbūt vajadzīgi. Tā bija tā unikāla iespēja, jo tiešām tajā komunā visiem, visiem tas, tas Kolumbijas raidījums būtu atmaksājies. Tas ir Kolumbijas čals, tas ir Rihards Sniegs, tas ir Sniegs, viņam uzvārds ir kā kokaīns. Jā, tā kā... Absolūti, tev vajadzēja tā darīt. Nu, paldies par šo padomu. Tu jau varēji arī tur tumšajā arēnā tajā stūrī nolika lūtas, sežot un piecelties un iet dejot pūlī. Fig viņi tevi atrast, vienkārši iejukt pūlī. Un tā smaka atbaidīt vēl cilvēks no visu tās arēnas stūra, arēnas gala, un tad vēl deju zāli būtu vēl pilnāka, līdz ar to vispār tev nevar. Tu pazūst kā Jasons Bournes kādai. Kā Ethan's, kā tur viņi tur sauc Hans, kā Toms Cruise neiespējamajā misijā ielīja kūlī viss. Uzvelc jaku uz otru puses, uzvelc. Slepinās kakātais. Kakātais nekad arī netika noķerts. Jā, un beigās tas koncerts beidzās. Es kopumā kājās nostāvēju no visa koncerta kādas 4 minūtes. Jā. Koncerts ilgi bez otru stundu, bet pusstundu mēs bijām vēl uz to džeku, kurš jau viņu iesildīja. Pēc 5 minūtes nostāvu kā kājās. Tur bija iespēja vispār iziet ārā? Bija cilvēki, kas man atpazina, kā mērs tur sēž tribītes, malā nāc ar mani bildēties, kā var man redzēja 29. Tāds jā. Centos izskatīties, atslābinājies. Pa to, ja tu burtiski 2 stundas sēdēji, Rihard, tu varēji aiziet arī tu iesit kamerā. Es iesit kamerā. Tu varētu arī aiziet tikpat labi uz tēm, to lauku pretī. Tur, kur pils dzīvo. Es nevaru, tāpēc, ka tu izēji ārā no arēnas Rīga, tu atpakaļ netiec. Ā, nu tas bija mans jautājums. Jā. Nē, tu es būtu to darījis. Tā bija pirmā lieta, kas man ienāca prātā. Es biju gatavs braukt mājās. Man bija pafikas pusi no tā koncerta. Mm-hmm. Nokavēju. Galvenais, ka es komfortā varu izdarīt savas nopietnās darīšanas. Nu jā, nav jau. Ir jau tomēr ir Maslow piramīda cilvēku vajadzībām. Un, ja tu kādreiz esi redzējis Maslow piramīdu, jā? Cilvēku vajadzībām. Skolā tur bija, jā. Jā, tur apakšā ir izdzīvošana, drošība
un tā tālāk, un augšā mazās piramīdas galiņā ir jau tādas pašrealizācijas un tādas augstākas vajadzības, un tās pamat vajadzības, ja tu neesi piepildījis, tad nevar izbaudīt tās piramīdas augšgala vajadzības. Jā. Un tev bija līdzīgi, jā, ja tā pamat vajadzība ir atbrīvoties no Brūnā, tad tā ir Maslow piramīdā diezgan apakšā, ja tu paskaties, iegūglēs diagramu, tur rakstīts tā kā... Un tad šeit status koncerts izbaudīšana pašā ir diezgan augšā. Pašā augšā. Bet pašrealizēšanās. Tas ir mazais galiņš pašrealizēšanās. Tur Maslows pats bija liels fans. Jason status. Pa tematiski. Par statusu. Status dzīšanas pēst status. Kas tas ir pa mūsu? Es pirmo reizi par dzirdu pa tādu. Ko? Jason status. Badadan, badadan, tu, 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 pu, tu, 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 tu. Labi, tagad Skrillex. Nē. Nē, labāks. Viņš ir riktīgs OG, bet jaunāki cilvēku varbūt arī viņi tagad zina. Ok. Bet tā, viņam ir ļoti, ļoti daudz hitu. Ok. Ir labs, ir labs. Un ballīti bija superīgi. No malas, cik es skatījos, cilvēki riktīgi labi pavadīja laiku. Rīktīgi labi. Mm. Un bija bies, bija enerģija, un bija labs sets viņam. Viņš zina, ko dara. Nepavēl viņš tikko laikam dabūja to labāko mūzikas producenta balvu vai ko. Ok. Forši izklausas labi, tad tu ieteiktu sev nākotnē aiziet izbaudīt šo koncertu. Jā. Kādreiz. Un es izdomāju, ja tik to arī, ko es gribu uztaisīt. Jo kāds bija ielicis video... ar to, ka šis koncerts ir noticis TikTokā. Un DJ'iem pirms tam, un arī pašam Jason status, viņiem visiem ir haipotājs. Tas ir viens džeks. Bija tumšs, neredzēja, bet viņi izklausās melnā dainē, jo viņiem tas haips milzīgs. Un viņš arī saka, yeah, what's up, when I say Chase, you say status, viss šitie te. Un pirms setu viņam ir tāds, do you know what time it is? Is it? Do you know what time it is? Do you know what time is it? I really want to know. Is it time for us to go on stage? My phone battery died. Hello, please, someone. Someone help me. Say, please, what time? We have early train tomorrow. Oi. Jā, ne, principā tas arī ir mans, tas, ko es izdomāju, jo var pareģot, ka šitie džeki to teiks pirms seta pašā sākumā, un tad es gribu painot uz to, kad es skatos uz to, cik ir pulkstens. Ā, tas ir burtiski tas joks, tas ir tas video, ko es nākotnē mēģināšu uztaisīt, iedusmojoties no šī koncepta. Ok, forši, man likās, ka tu gribi kļūt par hype man, es gribu būt. Baja grūts darbs. Tas darbiņš. Tas ir baja grūts darbs. Hype man, tā ir ļoti specifiska lieta. Kur tu viņus atrod? Tā kā tu gribi nolikt hype man, kur tu iet? Es nezinu. Es nav tādas, man liekas, kategorijas pie darba meklētājiem. Bet ja man būtu ļoti daudz naudas un atgriežamies pie tām, ka mēs tur miljonārs, kā mēs tērētu, es labprāt atliktu 1,5 tūkstoši mēnešā kādam cilvēkam, kurš vienkārši ir mans hype mans. Šķiet, jebkas, ko es izdaru, viņam tāds, viņš ir rīktīgi priecīgs. Viņš vienmēr būs ar tevi? Cik, jā, ir tīpašo vakaros, vēl vakarā, kas aizēja mājās pie mīļotās. Es gribu, lai mans hype mans ir man līdzi. Es ļoti bīstam pozīciju. Tas hype mans zina visu par tevi. Jā, bet viņš tikai... Tev viņš, principā, stāvē tajā koncertā, tev blakus ir, turi iekšā! Tu to vari, saturi! Saturi spied, bet nespied nevis ārā, bet spied iekšā! Šāds, vai vecīt, hype man, vai tu vari lūdzu aiziet vienkārši kādam maisiņam? Šāds, vecīt, tu man par to nemaksāt. Tas nav mans darbs, es neesmu tavs sekretāri. Hype man, tu vari lūdzu aiziet iestāties rindā manā vietā un pastāvēt un piezinīt man, kad pienāk tuvāk, lai es varu aiziet stolēt. Vecīt, tu vari izdomāt citu risinājumu! Jā! Es gribētu hype man. Es negribētu cilvēku, kas man tik tūs. Jā. Tik tu sako līdz manam darbībam. Labi, tu viņam gribētu konkrētu darba laiku. Darba es rakstu laiks. Scenāriju. Tad man vajag hype. Nē. Tīri no rītiem, kad tu mazgā zobus. Man nevajag hype, man. Tas ir priekš citiem cilvēkiem.
Mm-hmm. Saprot, ja es noliktu hype manu, tas nebūtu man. At... Tas būtu apkārtēm. Jo, jo nu jo labi, tu, man, ja es gribētu... Tu jau esi sev iekšē tik liels hype manu. Ja es gribētu hype manu, kas ir... Man vajadzētu ļoti gudru hype manu, kurš ir nevis drīzāk hype mans. Jā. Priekš, lai es sevi motivētu. Man vajadzētu kaut kādu motivational speaker. Man vajadzētu nolikt vienu no tiem motivational speakeriem, kas, kas braukā pa konferencēm un iedvesmojušos runas saka. Viņš tikai tev saka. Lai viņš spēja man iedvesmot īstajā brīdī. Es domāju, tur vajadzētu to, zini, tas puisis, kuram nav roku, nav kāju, viņš ir zaudējis negadījumā vai kas, bet viņš vēl projām izdara un sasniedz visu to labāk. Man vajadzētu, lai viņš ir mans motivējošais runātājs un sako man līdzi un iedvesmo mani. Arī, piemēram, no rīta tev ir slinkums mazgāt zobus, tad tu viņu pasauc. Un viņš tev stāst iedvesmojošu runu arī? Jā, nu jā, nu, jo man nedara vienkārši slinkam... to tā kā, jā, izmazgā, tu vari izmazgāt! Viņ, tev vajag lielo kontekstu, Nē, man vajag lielo konceptu. Robert, vai tu gribi būt vesels? Un kāpēc? Un ko tev nozīmē veselība? Ko mums nozīmē veselība? Sāc ar to, tad pārēj, tad ir personīgs stāsts viņa dzīvē. Viņš sāk izvākt vijolu, kādreiz, sāk spēlēt ļoti. Kādreiz es mazgāju zobus ļoti pavirši. Un tad notika tas un tas. Kaut kas vajag. Kaut kas radikāli mainījās. Mm-hmm. Es zaudēju visu savu zobus ielu kautiņā. Un es sapratu, ka zobi tomēr ir kaut kas, ko mums ir jānovērtē. Mm-hmm. Un tad mums šāds man ir, man tāds zina, kā tā ir. Oj, man tāds zina, kā jā, tā ir taisnība. Mm-hmm. Zobi ir svarīgi un svarīgi par viņiem rūpēties un es gribu rūpēties par sevi un saviem zobiem, tāpēc es izmazgāšu zobus. Ok. Sure. Tev tik mērinās. Tu esi labākais zobu tīrītājs, Rikoti! Bers, o tu trāpī pašā centrā! Kurš es kalos modēti? Rikoti! Tu tik labi skalo mutri, es nezinu vienu, kurš skalo tik labi. Tas man liekas tiešām, tas būtu šausmīgi. Tas man atgādina vienu es man vajag. YouTube short, kur es redzēju, kur Riks Ross ir tas rapers, Riks Ross, viņam 50 gadi, viņam ir tur private jets un tā tālāk, viņš ir diezgan nopelnījis daudz naudas no mūzikas. Mm-hmm. Viņš ir rasants, tāds, nu bišķi ir rasants, tāds 50 gadīgs vīrietis un ir video, kuru, acim redzam, viņš gribēja, lai nofilmē, kur viņi ir pie lidlauka, tādā angārā, kur stāv viņa tā privātā lidmašīna fonā, ir uzlikts basketbola gros, un apkārt viņam kaut kādi 3-4 šādi, nu reāli aptuveni šādi hype mani, vai viņa iespējams tie personīgie daļi, kaut bodyguardi. Personīgie bodyguardi, personīgas treners var būt, jo viņi visi ir garāk pa viņu, nu, 30-40 gadnieku liels kā formā, fucking sešpakām muskuļiem, tā tālāk. Un viņi spēlē streetballu, tā kā basīti, tie tā. Un, principā, tur ir tieši tāda situācija, kur šis Riks Ross, viņš ķipa ir tāds baigi krutais tajā spēlē, un tas viņam padodiet man būtu, padodiet, tad viņam visu padod, jo viņš maksā visiem šiem cilvēkiem. Un tu nedrīkst. Nē, tu viņi padod viņam būtu, un tas puisa saka, viņam padod, met, pēdējā sekundes, 3, 2, 1, un tad Riks Ross met, un viņš pat nokavē to imagināro bīpu, ko dod viņam tas viņa yes mans, un viņš met, un viņš iemēr, jā, un tad tie pārējie tādi, jā, un tas izskatās tā, ka viņš ir tiešām liels rasnas bēbis. Yes. un visiem viņam saka, malacīt, tu esi tāds malacīt, aiziet, aiziet. Burtiski kaut kur pasaulē ir šis cilvēks ar 20-30 miljoniem naudas vienību, un viņu kā bēbi aprūpē. Nē, tas ir bīstam, ne? Tas ir bīstam, man liekas, tu fucking negribi būt tajā situācijā, jo no malas tas izskatās tik nožēlojami.
Tas ir tikai tas, ka tu esi bagāts. Bieži vien cilvēks sastopas ar to, ka viņiem apkārt ir tikai yes-meni. Nu jā, bet man liekas, tad tu esi... Tu gribētu savu yes-meni Nē, apkārt. Es negribu apkārt, tu esi pats vainīgs pie tā. Bet, protams. Es domāju, ka absolūti ne visi bagātnieki. Ja tu gribi dabūt glaimus, tad vienkārši tu vari viņus viegli dabūt un nopirkt. Un ja tu negribi, tad tu vari viegli nogriezt to visu. Labi, tāpat tev varbūt būs dažviet grūtāk dabūt kaut kādu paties objektīvu viedokli. Bet tas atkarīgs no tavas uzvadības. Līdz ar to, man liekas, tā ir tīrs tāds character, character flaw. Ja tu gribi, lai tev lien dirsā. O, es atkal, es laikas atķeru to statiju un pabakstu, jo es viņu sajūtu ar īkšķi. Un man tāds, o, es varu paberzēt kaut ko. Un, jā, Jenniferē Lopezē vai kādi tur sauc nesen bija viģīgi par to, ka viņa tā filma nāca ārā un kādi cilvēki viņai apkārt un ka viņa bišķiņa attālinājusies no normālas realitātes, ko tas nozīmē būt parastam cilvēkam vai vispār cilvēkam. Un, jā, ka viņa esot lūgusi savai asistentai zvanīt vīrietim, kuram ir kāzas. Burtiski viņam ir kāzas, ne viņš ir ciemos kāzās un teiks, nu, lai viņš, nu, Vai viņam ir tās viņa kāzes? Viņai ir kaut kāda filmēšana kādās. Vai kaut kas tam līdzīgs, viņai vajag šo vīrieti. Un tad viņi iet cauri sarakstam un neviena slavenība negrib piedalīties. Un viņi piemin šo vienu cilvēku. Un tā Lopez saka. Bet, nu, tu vari viņam uzvinīt? Viņam ir kāzes. Viņš, nu, viņš netiek. Viņam kāzes. Tās ir viņa kāzes. Jā, bet es gribu, lai tu piezvedi. Varbūt. Jā, varbūt. Varbūt. Varbūt kādas nav tik svarīgi. Jā. Jā. Jā, es esmu redzējis tos video, kur ir Bens Afleks, kas acīm redzam atkal kopā ar viņu. Es nezinu, tik labi tās slavenības sāsts. Bet, kur viņš izskatās višķiņ tāds. Ļoti par visu tāds. Oh, fuck. Nu, jā. Viņš negribēja būt iesaistīts visā tajā filmas epopējā, bet... Tā filma... Jā, tā filma, nu... Tas tam jābūt ļoti grūti, jo tu negribi neko... Tu gribi tomēr savu otro pusi iedvesmu, teiks, jā, tu vari, dari, redz, tevi vīzija... Močī piepildi to, sirsnī aiziet, un tad tev pārāk iesaist tajā, un tu tomēr esi... Īsts režisors, kurš ir saņēmis Oskaru arī pelnīt, un... Un tu redzi, ka tur nav, tur ir ziepes. Tu redzi, ka tur ir galīgi slikti, un tu pat nezini, jau kur sākt ar to visu kritiku. Un tev tāds... Un tur pat bija vēl tālāk. Jā, un viņi tādi grib, lai tu kamerā pasaka kaut ko. Jā. Viņi grib, lai tas ir publiski. Un tu nevar būt līdz galam paties un atklāt. Jā, tas labi, jā. Es varu būt kaut kāds prikals, vai ka viņi... Bet arī pats vainīgs. Devatēja komandē lasītās viņu vēstules, ko viņš uzzina, arī kamēr viņu filmē. Nu, kāds joks, vēstules? Vēstules, kas bija doma, nu, ko viņš rakstījis viņai, Bet viņi grib to visu capturot šajā filmā, un tad viņi daudz lasījusi ar saviem rakstniekiem, kuriem vēl desmit vai cik cilvēkiem. Tās vēstules, kas ir ļoti intīmas un privātas. Un tad viņš tā kā uzzina to arī, kad, nu, kamēr viņi filmē. Jā, tur bija viss tā lieta par to, ka tad tas ir tāds privāts stāsts, ko viņš negribēja īsti publiski rādīt, bet viņi gribēja. Tas ir grūti. Jeiks. Tas ir grūti, jo jūs esat tā publiskas personas, bet arī pat, ja jūs neesat. Nu, es gribētu sev kādus piecus yes-mans. Ja man vajag hype-manu, vienu hype-manu pieteikt, yes-mans, es gribu kādus piecus savu apkārt, jo man šeit, ka tas ir, tur ir tā kā ļoti augsts potenciāls komēdijai. Kad tev ir apkārt pieci, ja esi mani, tas ir, tu nevari zaudēt nevienu argumentu, jo pati tev, jums nav taisnība, jūs iet vairākumā. Piemēram, šeit birojā mēs kaut ko nepiekrītam. Tā kā, nu, es piemēram domāju, ka man nav jāmazgā mani trauki, ja es sevis, ka tev ir jāmazgā mani trauki. Un tu saki, pavisam racionāli, ka, nu, man jānomazgā pašam savu trauku, un tev jānomazgā pašam savu, bet mēs esam seši pret vienu, līdz ar to cilvēkam... Tavā pusē ir seši, jā. Pielpiecies. Un ja kāds cilvēks ienāk bez nekāda konteksta šobrīd dzīvoklī, viņš skatās šo to situāciju un baigi nepievērst tam uzmanību, tā kā virsraksts mūsdienās. Jā. Ja tu vienkārši pasies virsrakstu, viņam tāds, Roberts ir pimps, nevar nomazgāt trauks. Acīm redzot, tiem sešiem cilvēkiem ir taisnība. Jā, vēl jau vairāk es tā sāku šīlsties, tāpēc, ka man nāk tāds spiediens ar to viedokli. Laika man ir jānomazgā Richard Trauki.
Bet laikam tā jau tas strādā. Tā jau tie iesmeni strādā, un tad kopumā, ja ir telpā 20 cilvēki, bet tev ir 1 plus 5 iesmeni, un tie ir daudz grūtāk iebilst tiem pārējiem un pateikt taisnību, un tad visi pamazām kļūst par iesmeniem, visi telpa radikalizējas. Klusētāji. Es būtu smieklīgi, man liekas, ka smieklīgi būtu arī, ja tu strīdies ar kādu no tiem iesmeniem. Vai nu, tu saki absolūti nepatiesas un galēji nepareizas lietas, jā. Bet viņi jau nevar īsti teikt, ka tev nav taisnība. Viņam vajag jāpiekrīt un jāspēlē jā, līdz. Jā, piedod bečukiņ. Un tā tu var iemanipulēt arī viņus darīt jebko dīvaini. Pret yes, viņiem, jo tas sauc kā, nē, nu, bet kā, ir loģiski šis, nākamais izriet no šī un šī. Aha, jā, tā ir absolūti. Un vēl ap to pēdējais jautājums, kas mēs dodamies tālāk. Nu, jo es zinu, ka tuvākajā laikā es noteikti būšu tik bagāts, ka es varēšu tev atļauties motivational speaker. Ok. Tev ir svarīgi, vai nu, viņam ir vairāk kā 10 gadi? Jā. Ok. Vīrieti, sievieti vienalga? Nē, tas man neinteresē, bet... Var invalīdi arī būt. Jā, absolūti. Viņi bieži vien daudz ir, motivējuši speaker ir izgājuši kaut kādā grūtībām cauri. Bet, nē, tas, ko tu, man liekas, tu nesaproti līdz galam, ka motivācija, motivational speakers labs, viņš ir... Jābūt tūks, labam. Jā. To iepriekš neteicis. Tāpēc es gribu specify, es gribu precizēt tieši, ko, kādu tev vajag. Jā, Jo tas būs pārsteigums vienmēr, tu jau zini, kā ar mani, tas būs pārsteigums kā dāvana gan jau. Tāpēc nevaru tevi vēlāk par to runāt vairs. Tur tā lieta, yes meni vislētākie, hype meni dārgāki, retāk sastopami, motivācijas runātāji ļoti dārgi, tāpēc, ka tev jāspēj viņu atalgojumā konkurēt ar konferencēm, kas piedāvā viņam speaking, gigs, runas sniegt un tā tālāk, un tur viņi var nopelnīt nezinu, no 1000 līdz 100 000 dolāru par vakaru, par vienu runu, par vienu uzstāšanos konferencē. Līdz ar to viņi varētu būt ļoti dārgi, jo tev jāspēj konkurēt ar potenciāliem ienākumiem no tā. Nu čeka, okay. Ja tu esi labs motivācijas runātājs, motivējuši tiešām. Tony Smile. Parunāsim, varbūt, kad tev būs šie miljoni jau pēc 5-10 gadiem, tad arī varētu būt, varbūt arī Tony Smile Tony būs jau nākamajā līmenī. Labi. Un es noteikti izskatītu. Tad tu gribi labu motivational speaker. Tas ir viss, ko sapratu labu. Jā. Tas ir jau subjektīvs viedoklis, kādam kaut kas liekas labs. Kādam cik tu gribi to, piemēram, ar to īpašo zodu un zamo balsi vīrieti? Kā viņi tur sauc? Arī Tonijs kaut kāds. Tonijs Robins? Jā, tu gribi Robins, piemēram. Šis cilvēks ir burtiski miljardieris gandrīz, vai viņi būtu grūti nolīgt. Visi grib strādāt ar tevi. Jā, viņš ir milzis. Un viņam daudz zem balss. Un viņa roka ir tik liela kā tava galva. Jā. Tu varētu būt nevis motivēts, bet iebēdēts. Nu, senos laikos viņš noteikti būtu karvadonis. Man bija kaut kas vēl, ko es gribēju teikt ļoti. Kaut par motivācijas bija. Speakeriem? Jā, vai par yes-meniem, vai par hype-meniem, vai par... Ko es gribēju... Vēl mēs varam... Vēl ir tie, kas nodirš tev arī tādas tev... Roaster? Roast komiķi? Nē, nu tas ir pretējais yes-menam. Viņš saka... Roast komiķis, es domāju. Nē, pretējais, roast, viņš roast komiķis ir pretējais hype-menam. Pretējais hype-menam, es teiktu, pretējais yes-menam ir vienkārši cilvēks, kurš saka, ka tu neko nevar un visu, ko tu darīs sūts. Nu... Tad jebkurš latviets. Principā, šis ir pieejamākais no visām opcijām. Tur var daudz, tur, ja tev ir 5 yes-meni, man varbūt 5 no-meni, kas ir vienkārši tipiski latviešu ģimene. Aiz mans. Jā, mums visiem ir kāds no-mens, par kuru mums nav jāmaksā. Tas ir brīl vislētākais. Ja yes-mens ir daudz dārgāks. It's free of charge to be. Jā. Nu ko, es apčurāšos. Ja tu neatcerēsies, principā esmu gatavs arī noslēgt šo podcastu, ir tāds skaists sipars. Es atcerēšos sipars. Gan jau pēc 10 minūtēm, kad mēs būsim beiguši ierakstīt. Tas būs sērīgi. Vai ir vēl kaut kas, ko tu vēlies pārunāt? Kaut kas man bija principā, mājas drīz mēs dosimies ārā.
Jā, ne, ir iespējams augstākais maijs pasaules vēsturē. Es esmu jākā netaļā stila, bet reāli es nosaušu šeit dzīvoklī. Nu, Rikam, tev... vai kāds domā, ka tu jau kodari stila dēļ? Gan redzam, jau, tev... ka ne. Tev nepiemīt šādu lietu. Es nesen biju uz ierakstu, uz mani sadarbība, un šai sadarbībai bija nepieciešams, ka es ierakstu audio priekš rādio, un tāpēc mēs gājām uz to skaņu ierakstu studiju. Un paiet tā tikšanās, un man, es jau esmu pieredzis pie tā, kā es izskatos. Un spēkšņi beigās tiem cilvēkiem sāka skaidrot, ka mēs jau atradāmies, o, man ir šis color splash, es atvēru jaunu krāsu istabu, kur tu nāc un izklaidējies, un mētā krāsas pa sienām, baigi forša aktivitāte, un kas, jā, ziniet, varat nākt pie manis. Un tad tā viens ievēt, viņa tāda, a, tad tāpēc tev tāda apava. Un tas pasies tiem apaviem, un viņi tikai... Ir 10 dažādās krāsās, ļoti noskranduši ar tādu cigarešu caurumu tieši pa vidu. Un man tāds, Un tad man visu laiku atnāk prātā par to, cik daudz meitenes runā par to, ka par vīrieti ļoti daudz, un vispār visu var pateikt pēc viņa apaviem. Un tad es pasies tiem apaviem, pasies to dāmu. Tas, kā viņi to pateica par tiem manām jāpaviem, man tāds ir, ka viņi ir tas cilvēks, kuru var pat... Kuri jau te, viņi pasījās manām jāpaviem, tad man viss skaidrs par šo Rihardu. Bet ziniet, ejiet nahuj, ja? Ja jūs tas cilvēks pisiet dirs, tāpēc, ka tiešām vīri neskat pēc apurs, skata pēc apaviem, man liekas, ka tā tas teiciens neskan. Varbūt ir jāņem vērā vairāk kā viens aspekts cilvēka dzīvē. Tu nevis vienkārši zvols. Konkrēti noraidi šo. Nē, tas ir mēsls. Jā, es arī mani apava arī slikti izskatās. Vai sliktā stāvokli ir. Nu un? Ko te? Kāds? Kas tas ir? Kārums tev kārums sirinš? Jā. Kā, tikai papīrītis. Tikai papīrītis, jā. Kas tev vēl? Kaut kāds vēl papīrītis, jā. Kaut kāds vēl papīrītis. Šis arī konfekšu papīrītis ir bijis. Nē, šis ir Malboro papīrītis. Jā. Maļiks. Nu labi. Jā, neskatiet vīriešus pēc visiem šiem virspusējiem rādītājiem. Lūdzu, neskatieties uz maniem apaviem. Lūdzu, neskatieties uz vīriešiem. Ei, neskatieties uz mani. Lūdzu. Tur ir daudz vairāk. Nē, man vienmēr tas liekas interesanti. Nu, tas vienmēr liekas smieklīgi, bet tajā pašā laikā tur kaut kāda patiesība ir tāpat kā par biksēm un damīdzīgi. Bet man vienmēr liekas ļoti smieklīgi. Okay, ja ko tie cilvēki, kas ir die hard funny šim tekstam, ko viņi domā par ieraugotos apavus, ko viņi domā, un es domāju partially, tad, ko viņi iedomājās, nu, tik ir patiesība. Ir patiesība? Nu, kaut kādas lietas. Nē, nu jā, protams. Bet jā. Noteikti nebisas. Es nezinu. Es vispār staigā apkārt kā lauki bezpīndīgs dažreiz. Jā, nu, tā jau ir taisnība. Tā ir taisnība. Tu esi noskrandis, Richard. Tas jau nav nekas pretrunīgs. Es arī esmu noskrandis bieži vien. Zini? Nu, un dažreiz mati pagaru atauguši. Man jau vajadzēja viņu aiziet pie pirms 2 mēnešiem un safrizēties. Zini? Jā, man dažreiz liekas, ok, tagad esmu publiska persona, publiskāka. Vajadzētu varbūt bišķiņ aiziet pie tā frizera laicīgāk. Bet tad atkal, Nu un, kas ir ko? Nevar paciest, ka man attauguši aizmugurē, tur viss ir. Tas viss viņai tieši... Saņematies. Viss, ko viņi par tevi saprata pēc taviem apaviem, tu tikko apstiprināji visu viņus viedokli. Absolūti. Nu un, ir svarīgākas lietas dzīvē. Kāpēc nav teicējums, ka pēc zeķēm ar visu kaut ko pateikt? Nu šīs zeķis ir nolietotas smagi. Man ir 32 gadi. Jā, es arī esmu nolietots. Nu jā, tev ir tik ilgi šī zeķis, cik tev gadi. Tā būtu laba ideja. Tu vari dāvināt jau zeķis uz zīdainim, uz izaugšanu. Tad celastīgās. Kāds bio zeķis, kas aug reizē ar bēbi? Uzvalc vienu zeķis un visu mūžu staigā. Būs mums jādzemdē tie bērni, Robertā. Mums vienkārši būs papildus tēma, par ko runāt podcastā. Jā, liels gadēja vecīt, mums ir jādzemdē tie bērni, mēs dzemdēsim viņus. Mēs būsim tie, kas dzemdēs, kas baros ar krūti, audzinās. Bērns večakiņi. Labi,
Paldies visiem, ka bijāt ar mums, klausījāties. Ar jums kopā bija Roberts Silovs, Rihards Nieks. Šis ir podcasts balstīts uz patiesiem notikumiem. Arī es neatcerējos, ko es gribētu. Nekas. Varbūt. Tā bija baiga labā doma. Tā bija viena labā doma. Vajadzētu pierakstīt. Ierakstēt komentārā, kā mēs patīk Roberta jaunā frizūra.